Re! Viss ēters ir te! Mākslinieka Vilhelma Purvīša 150. Jubilejas gadā, viņa dzimtais novads Ogres puses, rīko dažādus piemiņas pasākumus, un viens no tiem ir atklāts šeit, pazemes tunelī, zem dzelzceļa līnijas. Te ir aplūkojamas Vilhelma Purvīša gleznas, pareizāk sakot to, reprodukcijas, jo pašas gleznas vairs nav saglabājušās. Jo tās ir no tām, kuras, diemžēl, otrā pasaules kara laikā ir aizgājušas bojā. Ogres tunelī mēs varam redzēt reprodukcijas 16 gleznām, kuras ir apkopotas bibliogrāfiskā retumā 1946. Gadā izdotajā albumā. Vilhelma Purvīša 150. Jubilejas gadā visā Ogres novadā tiek rīkotas dažādas meistardarbnīcas. Iedvesmojoties no mākslinieka Dairadzes, ik viens varēs radīt arī savus mākslas darbus, kas jūlijā tiks izstādīti Ķēpenē. Mēs šobrīd atrodamies Ogres mūzikas un mākslas skolas izstāžu zālē. Šobrīd šī telpa ir pārvērsta par mākslinieku darbnīcu. Trīs nedēļu garumā, kamēr mums šī telpa šāda ir iekārtota, nāk skolotāji ar bērniem un strādā šeit uz vietas. Vienlaikus šajā laikā ir iespējams nākt arī jebkuram citam un iztēloties sev mākslinieka lomā. Arī Ogres tehnikumā valda Purvīša gaisotne. Studenti vairāk glezno ainavas un notiek ainavai veltītas radošās darbnīcas. Mums bija radošā darbnīca ar mākslinieku Andaru Eglīti, un viņš mums deva uzdevumu izveidot objektu iesaistot dabīgu materiālu un sintētisku materiālu. Pie mums tehnikumā Purvīts ienācis ar daudz radošiem darbiem, un viens no šiem radošajiem projektiem ir kultūras kanonu konkurss, kas veltīts tieši ainavai un ļoti labi sasaucās ar Purvīša Dairadzi, tāpēc mēs kopā ar komandu esam izstrādājuši maršrutu uzglezno ogri. Mēs esam izveidojuši digitālu spēli, kur ir paralēlējot jāiegūst punkti, ir uzdot jautājumi. Kopā maršrutā mums ir 8 pieturvietas. Mēs sākam ar sen aizmirstajām Pāvila Vīlipa mājām un nobeidzam pie Ogres gaismas pils. Marta vidū notiks multimediāla izstāde uz Ogres skveras skatuves Sajūta Purvīti. Savukārt šobrīd katru vakaru no 18:00 līdz 2:00 naktī kultūras centra tornī skatāmas gaismas projekcijas. Aneta Lesīte, Edgars Bīte, Latvijas televīzija.